Labvakar, mīļie draugi! Šovakar esam kopā šeit mūsu draudzes centra bibliotēkā. Prieks jūs visus redzēt, un es jūs aicinu pievienoties mūsu nu jau kārtējai teoloģiskajai diskusijai. Šodien mūsu lielā tēma būs par grēku piedošanu. To tad arī kopīgi apskatīsim, bet kā jau parasti, mēs arī šajā reizē varētu iesākt ar pavisam īsu lūkšanas brīdi. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu esi ļāvis mums piedzīvot šo lieldienu laiku. Un arī šajā brīdī, šajā reizē mēs lūdzamies Tavu klātbūtni, Tavu vadību pie visu tā, ko mēs runāsim, domāsim, darīsim šajā vakarā. Mēs izlūdzamies, ka Tu pats vadi mūsu domas gan šodien, gan visos mūsu tālākajos ceļos. Caur Tavu dēlu, Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Nu ko, varbūt Tev jāpiesaka tad tuvāk temats. Jā, kolēģis jau patiesībā pateica visu, kas man bija jāsaka šovakar. Faktiski tad arī došu vārdu pāriem saviem kolēģiem, lai viņi tad izstāsta visu tēmu līdz galam. Bet nopietni runājot, es domāju, ka mēs... Neesam izņēmums no tiem daudziem Latvijas iedzīvotājiem, kuriem šis pandēmijas laiks izraisa tādu iekšēju turbulenci varbūt un tādu zināmu neskaidrību par turpmāko dzīvi. Un man ir tikai jākonstatē pašam pie sevis, es nezinu, kāda ir sajūta kolēģiem, bet ka mēs kaut kā nespējam gluži tā koncentrēties un gluži tā sagatavoties šiem diskusiju vakariem, kā tas varbūt bija pirms tam. Man vienkārši nākas konstatēt, ka mēs esam tādi mazliet negatavāki un vairāk gatavi improvizēt šeit pat uz vietas un radīt kaut kādas idejas un kaut kādu saturu. Bet ja runājam par tēmu, kuru mēs šovakar esam izvēlējušies par grēku piedošanu, tad iemesls patiesībā ir ļoti vienkāršs šai tēmas izvēlei, tādēļ, ka jā, no vienas puses aiz loga joprojām ir pandēmija, un ziņās katru dienu mēs lasām par vīrusu un tā postošajām sekām. Tajā pašā laikā dzīve turpinās, un mums likās svarīgi, ka arī savos diskusiju vakaros mēs turpinam iesāktās teoloģiskās tēmas. Un patiesībā pēdējā laikā mēs bijām nonākuši, tie, kas sekojot līdzi šiem diskusiju vakariem, bijām nonākuši ticības apliecības trešajā daļā, kurā mēs apliecinām savu ticību uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, tajā skaitā augšām celšanos. Tās ir tēmas, par kurām mēs vairāk vai mazāk jau līdz šim bijām runājuši, un bija palikusi viena nosacīta neliela tēma par grēku piedošanu. Nosacīta neliela tādēļ, ka manuprāt šī tēma tieši šajā laikā varētu būt aktuāla, jo man liekas, ka daudz cilvēki piedzīvo tādu vilšanos, vilšanos varbūt paši pie sevis, pie sev tuvākiem cilvēkiem, par to, ka daudz lietas nesanāk, daudz lietas neizdodas, kādi cilvēki pazaudē darbu, kādi cilvēki saslimst, kādiem cilvēkiem izjūk viņu attiecības. Un es domāju, ka tēma par piedošanu, tēma par vainu, tēma par to, kā tikt galā, ar savstarpējām spriedzēm, kas uzkrājas, ka tā varētu būt šajā laikā īpaši aktuāla. Un es tikai gribu no savas puses varbūt atgādināt, ka mums bija viena atsevišķa tēma par iedzimto grēku, kur toreiz, es atceros, mēs mēģinājām argumentēt, ka iedzimtais grēks un grēks vispār kā tāds ir mīlestības trūkums. Un mīlestības trūkums, kas saistīts ar līdzcilvēku atstumšanu, norobežošanos, ar distancēšanos vai, jā, šo cilvēku izstumšanu no savu vidus. Un senajā pasaulē, atšķirībā varbūt no mūsdienām, kur mēs redzam, ka mēs diezgan veiksmīgi vai puslīdz veiksmīgi spējam
eksistēt, vismaz kādu laiku spējam eksistēt pašizolācijā un tādā distancētībā viens no otra. Senajā pasaulē tas bija daudz sarežģītāk. Otra cilvēku izstumt no sava vidus, izstumt viņu no kopienas nozīmē patiesībā lemt viņu teju vai drošai nāvei. Un tāpēc grēks, šis mīlestības trūkums jaunajā derībā diezgan viennozīmīgi, vismaz pie apustuļa Jāņa un apustuļa Pāvila, tiek sasaistīts ar nāves jēdzienu. Grēkot nozīmē palikt nāvē, nozīmē palikt šajā destruktīvajā stāvoklī iepratim citiem cilvēkiem. Un līdz ar to man liekas, ka šis aspekts, tagad, kad mēs runāsim par to, ko nozīmē grēku piedošana savukārt, šis aspekts, manuprāt, ir jāpatur vērā, ka tāpat kā grēkot nozīmē kādu cilvēku nolemt nāvei, tāpat savukārt piedot grēkus kādam, kurš darīs kaut ko ļaunu, patiesībā, varbūt dziļākajā nozīmē, ir dāvāt viņam dzīvību, uzņemt viņu atpakaļ kopienā un ļaut viņam joprojām būt mūsu vidū, respektīvi pieņemt cilvēku, spēt pieņemt vienam otru, un man liekas, ka atkal šajos laikos, kuros mēs tagad esam, tā ir tāda diezgan nozīmīga un svarīga tēma. Nu, es tikai tā no savas puses gribu iezīmēt, manuprāt, šo svarīgo kontekstu, kurā mēs ar šo tēmu par grēku piedošanu atrodamies. Nu jā, es no savas puses piebildīšu, ka tad, kad mēs lasam šo te frāzi ticības apliecībā, ka mēs ticam uz grēku piedošanu, tad acīm redzot šī frāze ir iekļuvusi starp visiem pārējiem absolūti centrālajiem kristietības pieteikumiem, un tieši to varbūt ir vērts ieraudzīt. Un es no savas puses pielikšu klāt, ka manuprāt, koncepts par piedošanu, par grēku piedošanu, tātad ne tikai piedošanu tādā nozīmē, ka mēs tur cilvēki viens otram kaut kā piedodam un ejam uz priekšu, bet ka piedošana ir vārds, kas ir attiecināms arī uz Dievu, uz to visaugstāko realitāti, uz tiem visaugstākajiem principiem, uz ko pasauli vispār ir balstīta. Ka tur vispār var lietot šo vārdu piedošanu, tas tiešām ir, manuprāt, kristietības viens no centrālajiem atklājumiem un pienesumiem. Jo bez liekas kritikas, es tomēr gribētu pieminēt, ka ir ļoti daudzas tādas filozofiskas un pat reliģiskas sistēmas, kuras liek ļoti lielu akcentu uz to, ka pasaulē ir zināma kārtība. Un tas nozīmē, ka valda cēloņsakrība princips. Un tas nozīmē, piemēram, to, ka ja tu kaut ko dari, tad tam ir noteiktas sekas. Un tad ir, teiksim, visādi mēģinājumi izskaidrot, kā tas notiek, ka, piemēram, cilvēks dara kaut ko labu, un tad viņš arī saņem ar laiku labu, un ja viņš dara kaut ko sliktu, tad viņš droši vien šajā vai kādā citā dzīvē vai līmenī vai posmā noteikti saņem atkal pretī to, ko viņš ir darījis, nu, kad ir tādi karmas likumi un mēs visi esam tam pakļauti, tad šajā loģiskajā, ļoti nevainojami loģiski uzbūvētajā pasaules ainā kristietība ienāk ar šo vēsti, kas bija arī Kristus sludināšanas centrā, proti, ka ir tāda lieta kā piedošana. Jā, bet vienlaikus nepametot vai neatsakoties no cēloņu seku likumsakarības. Atcerēsimies apustuļa Pāvila rakstīto vēstulē galatiešiem, kur viņš saka, nepievilieties, Dievs neļauj apsmieties, ko cilvēks sēj, to viņš arī pļaus. Un es domāju, te mums ir svarīgi kaut kā atrast to līdzsvaru vai kaut kā ieraudzīt, ka šīs abas lietas nav pretrunā. Mēs joprojām novērojam cēloņu seku likumsakarību. To neviens nav atcēlis, bet kādā veidā, lūk, šis žēlastības moments ir klātesošs, kādas ir šīs savstarpējās attiecības? Es domāju, tas ir interesants elements tajā. Nu, un droši vien jau tieši tad, kad mēs to cēloņu sakarību likumu pamanam, arī tā grēka piedošana var īstenoties, tāpēc, ka nu, man tomēr ir jāaptver, jāapzinās kaut kāda seks savai rīcībai. Man ir jātiek kaut cik iztrūcinātam, sakustinātam.
arī no kaut kādas savas rīcības vai saprast, cik man pašam šī grēka piedošana ir vajadzīga. Bet es gribētu uzsvērt vēl tādu vienu aspektu, ka proti visā apustuļa ticības apliecībā mēs sakam šo, ka mēs ticam uz, un arī uz grēka piedošanu mēs to sakam. Tas nav tā, ka mēs teikt, ka mēs zinām, ka viņi pastāv vai ka mēs kaut kādu citu vārdu vietojam, bet tas ticēt uz, manuprāt, ir tā uz nākotu vērsts, un tas nozīmē ticēt uz grēku piedošanu, nozīmē ticēt, ka grēku piedošana pieder pie kādas nākotnes pasaules, pie tā, kāda vispār varētu būt šī pasaule, kāda varētu būt šī cilvēks, ka grēku piedošana ir vienlaikus tagad, bet arī, ka viņi ir tās nākotnes, tas izlīgums ir tas nākotne, kas padara nākotni iespējami. Tas man šķiet tas tā dinamika, ka mēs ticam uz. Es piekristu par to nākotni domājot, bet tieši tādā aspektā, kā tu sacīji, ka tieši žēlastība padara nākotni iespējama. Jo dzelžaina cēloņu seku likumsakrība un tikai tā, ja tā būtu absolūtā norma, es domāju, tā beigās cilvēci iegrieztu tādā lejupējošā spirālē. Un tieši šis žēlastības aspekts, kas brīžiem, nu, ja ne noignorē, tad kaut kādā veidā absorbē tās negatīvās sekas, kur Dievs kaut kādā veidā izvēlas absorbēt šīs cilvēka negatīvās sekas, paņemt uz sevi. Un Kristus krustā mēs to ieraugam, piemēram, ļoti, ļoti spilgti, ka tieši žēlastības moments ir tas, kas padara to nākotni vispār iespējamu. Ka tieši žēlastības moments, nu, piemēram, lieldienu kontekstā, ir tas, kas padara iespējams lieldienas par spīti tam, kas notika lielā piekdienā. Jā, jo mums jāņem vērā, ka tas, kāpēc kāda cilvēka vai individu vai kolektīvu kaut ko dara, tādu, kas pēc tam sauc pēc piedošanu, tas jau nevienmēr ir kaut kā tā saistīts, ka es tagad ļoti apzināti tagad darīšu kaut kādu ļaunprātību. Tas vienkārši tā ļoti bieži notiek, ka mēs domājam labu, bet rezultātā iznāca slikti. Un es domāju, ka šī grēka piedošana, viņa padara visu esamību kā tādu radošu procesu, jo ja darbotos tikai šis cēloņu saklikums, tad beigās mēs neko nedarītu. Jo mēs vienkārši baidītos no tā, ka ja mēs spersim soli A, tad tas novedīs pie B, un tad es labāk vispār nekādu soli nesperu. Un te ir tā, es domāju, tā grēka piedošana un žēlstība, tas pieder varbūt pat pie pašas tās radīšanas jēgas un būtības. Ja, es piekrītu, un es atgriežoties pie tā, ko tu jautāji, kā var savienot šīs divas lietas. Es sacītu, ka piedošana, tas ir tāds interesants vārds, tāpat kā vārds augšāmcelšanās. Ja mēs, piemēram, pasakam vārdu augšāmcelšanās, mēs esam pateikuši vienu vārdu, bet mēs esam ar šo vienu vārdu pateikuši veselu procesu izskaidrojuši, jo tur ir bijusi kaut kāda dzīve, tur ir bijusi nāve, un tad kaut kas atgriežas atpakaļ, un tas viss tiek pateikts ar šo vienu vārdu. Ja nevar augšām celties, ja nav bijusi iepriekš dzīve, un nevar augšām celties, ja nav bijis vēl pirms, pēc tam, jāsaka, pa starpu vēl arī nāve. Un tieši tāpat, manuprāt, ar piedošanu, ko ir ļoti svarīgi saprast, piedošana nenozīmē pasludināt visu notikušo par labu. Tas nenozīmē, ka es tagad saku, ai, tas nebija nekas traks, man vienkārši jāpaskatās savādākā acīma, un tad viss tās neiedzības, ko es vai kāds cits ir piedzīvojis, ka tas īstenībā izrādīsies labi. Tas nav tikai perspektīvas jautājums. Jā, jā. Tā ir tāda apzināta lieta, un te paldies Linardam, kas ienesa šo te nākotnes tādu atgādinājumu. Tas, es lasīju pie viena teologa tādu interesantu formulējumu, viņš teica, piedot, tas nozīmē spēt ieraudzīt to, piemēram, to cilvēku, kaut kādā veidā ieraudzīt viņu šīs realitātes nākotnē. Un arī tā skaitā sevi kaut kādā nākotnē, kur mēs esam kopā ar šo cilvēku. Ja? Un tas nenozīmē, ka mums nav jāveic iespējams ļoti dramatiskas korekcijas tajā, kā mēs tās attiecības veidojam. Un piedot, piemēram, nenozīmē, ka mēs vienkārši ļaujam vēlreiz visam tam pašam notikt un izliekamies pa dumiem, kas vienkārši ļaujam atkal un atkal un atkal un atkal
vienu un to pašu darīt sev pāri, bet piedošana nozīmē šo apzināto lēmumu, ka principā, ja es ieslēgšos tajā režīmā, kur ir aci pret aci, zobu pret zobu, un lai kā es censos to izdarīt, es, protams, atriepšu vēl vairāk mazliet nekā man kāds ir nodarījis. Tad mēs ejam tur, ko tu teici, tajā lejupējošajā spirālā. Mēs it kā gribam būt taisnīgi, mēs it kā gribam, nu vai ne, tā taisnību realizēt, bet finālā mēs daram viens otram pāri, un, kā Linnets pareizi teica, man kā, mēs beigās paralizējamies, ja? Mēs vienkārši sapinamies, nu tā, ka beigās, nu kāda jēga, vai ne, tu teici, nu tad vispār es neko nevaru darīt, jo tas viss var beigties ar kaut kur ļoti slikti. Un tāpēc es domāju, ka Jēzus vispār mums māca, ka ir divi veidi, viens, kā var tad dzīve attiekties. Viens veids ir tāds, ka tu eji pa pasauli un piedzen taisnību no visiem, bet tad rēķinies, ka arī no tevis to taisnību mēģinās prasīt, un kas sākumā liekas, ka tas varbūt būs labs risinājums, beigās noved pie neatrisināmām dilemām. Vai arī otrs variants, tu saki, jā, mēs visi esam kļūdu pilni, kļūdas ir īstas, viņas ir reāla problēma, un viņas ir reāli, no viņām ir jāatgriežās, viņas tie darījumi ir jāmaina, attieksmi ir jāmaina, bet attiecības nav iespējams, un nākotne nav iespējama, un atrisinājums nekāds nav iespējams, ja mēs neesam gatavi šajās attiecībās ik pa brīdim to restart uztaisīt un sacīt, klau, mēs vēlreiz apskatāmies uz to, kas ir noticis, mēs saprotam, ka es esmu cietis, varbūt arī citi cietuši, mēs saprotam, kas ir mūsu zaudējumi, bet mēs sakam, mēs gribam mainīties, mēs gribam iet citā virzienā. Tevī klausoties, es to iztēlojos apmēram tā, nu ja tādu līdzību varētu izteikt. Mēs paņemam zaru un mēs liecam šo zaru. Un mēs viņu liecam, liecam, liecam un kaut kādu laiku šī zara struktūra spēj akumulēt no ārpus pielikto spēku. Un to varētu nosaukt par žēlastību. Ja? Tu dari kaut kādu destruktīvu lietu, tu mēģini liekt šo zaru, bet žēlastība ir tā, kas joprojām turas pretī, kas joprojām akumulē to visu. Un tā ir žēlastība viens, varētu teikt tā. Ja? Un tad vienā brīdī tu to spēku par spīti tam, ka tu apzinies varbūt šo žēlastību, un tu ar viņu, tā sakot, koķetē. Bet vienā brīdī tu to spēku pieliec tik daudz, ka tu salauz to zaru. Un tās lūk ir sekas. Tā lūk ir tā cēloņa seku likumsakrība. Salūst, neatgriezeniski salūst. Par spīti žēlastībai tu esi izdarījis visu, lai salauztu to zaru. Ok. Un tad ieslēdz, lūk, piedošanas moments, žēlastība divi. Žēlastība pilnīgi jaunā pakāpē, kur ir dota iespēja šim restartam. Ja? Tur ir nodarīts posts, viņš ir īsts, viņš ir reāls. Tas zars ir salausts. Vai tā dzīve ir salausta, vai tas cilvēks ir salausts, vai kaut kas ļauns reāli ir nodarīts. Bet tur ieslēdz tā žēlastība vēl augstākā pakāpē, kura tev dod iespēju turpināt dzīvot par spīti tam postam, kas ir nodarīts. Varbūt šī tava līdzība ir arī labāk saprotama, ja mēs iedomājamies, ka te runa ir nevis par novaust kaut kādu zaru, ko mēs mēģinām liekt, bet par zaru, kas aug. Un beigās tu viņu var novaust, jā, bet tur vienmēr paliek, ka viņš atkal var izaugt. Un tu, protams, viņu vēlreiz var novaust. Bet tur atkal viņš aug, jo viņš pieder pie kaut kāda fundamenta, viņš pieder pie kaut kādas bāzes, ko tu nevar izraut valkā. Nu jā, nu katrā ziņā ar šiem tēliem var, protams, spēlēties un viņus var noprecizēt, bet man likās te svarīgi tos divus žēlastības līmeņus ieraudzīt, ka ir tā sākotnējā žēlastība, kas piederās pie tās, nu it kā saprotamās, radībā iebūvētās kārtības. Ka ir spēki, kuri ir gatavi akumulēt un kompensēt to cilvēka destrukciju. Visādos veidos un visādos līmeņos. Un tā žēlastība, tikai pateicoties tai, mēs varam eksistēt, un kā to arī sacīja, nu radoši vispār kaut ko darīt. Bet tad ir tā, ka jā, vienā brīdī mēs reāli kaut ko saplēšam, salaužam, iznīcinam, nokostam, un tad ir lūk tas otrs līmenis, kas ir vēl
nu, vēl brīnumaināks, ja tā var sacīt, vēl nedabiskāks, vēl tāds... Es gan teiktu, ka to nolausto zaru, ja sevišķi, ja viņš ir tā riktīgi nolausts, pielīmēt atpakaļ nav tik viegli nemaz. Un droši vien, ka tā brūce tur paliek. Un tāpēc es tevī klausoties atkal gribētu atgādināt, ka manuprāt, par piedošanu mēs droši vien īsti nevaram runāt tādās fizikālās kategorijās. Jo tur tiešām tas celoņa sakarības princips ir priekšplāna esošs, un tur varbūt ir runa par to, ka vienkārši tajā lielajā notikumu haosā tas viss tur kaut kā līdzsvarojās. Un es varu kādu laiku, piemēram, bojāt savu veselību, tur, nezinu, tur indēties dažādās formās un teikt, bet redziet, es esmu dzīves. Vai ne? Bet īstenībā es reāli to veselību pamazām grauju un vienā brīdī viņu sagrūst. Bet es domāju, ka tas žēlistība divi, kā tu viņu nosauc, ir vienmēr saistīts, tas ir jautājums par attiecībām. Un Jēzus tik daudz par šo piedošanu runā tieši tāpēc, ka tad, kad tu otram cilvēkam noderi pāri, tu to zaru liec un salauz, vai varbūt uzreiz vienkārši salauz. Un attiecības tātad cieš. Notiek divas lietas, ko savā laikā teologi tur griezmīgi smalki nodalīja un beigās visa reformācija sākās, tāpēc, ka viņi bija tā ļoti smalki to aprakstījuši un paši pēc tam nesaprata, kā to visu tik galv. Un proti viņi aprakstīja to tā, ka tad, kad es, piemēram, tev esmu kaut ko nozadzis vai esmu tev kā savādāk pāri nodarījis, tad ir divas problēmas. Viena problēma ir tas, ka es esmu tīri naturāli radījis sekas. Es esmu radījis sekas tavā dzīvē. Un, ja es tev tur nozadzis to visu, tu napēdzis, es ļoti atvainojos, ka tev ne tikai vista nav, bet viņi arī tev olas nedēja, un tam ir tāds tālajošs sekas tavā dzīvē. Bet otra puse tajā lietā ir, ka es esmu sagrāvis attiecības ar tevi. Es esmu sagrāvis tev uzticēšanos, un es esmu tevi kā cilvēku ievainojis. Un tas, ko senie teologi ļoti skaidri saprata, ka tās ir divas dažādas lietas, kas abas divas prasa pēc zinām risinājumu. Mm. Proti, es varu, piemēram, nu, ja es esmu kādam cilvēkam kaut ko sliktu pateicis vakar, un kārtīgi tur ar viņu atvainojiet salamājies, un tur viņam līdz slikti justies. Nu, es varu šodien, piemēram, izlikties, ka viss ir kārtībā, vai ne, un pateikt kādu labu vārdu. Bet tā trauma, ja tā drīkst teikt, ir palikusi, kamēr viņa netiek kaut kādā veidā izrunāta. Vai es varu, piemēram, gluži otrādi, es to visu nozogu, un tad es, teiksim, atnāku uz baznīcu, un es saku, Dievs, tu man lūdzu piedod šo grēku, ka es apzagos kārtējo reizi, vai ne, un domāt, ka es ar to esmu visu atrisinājis. Ir divas lietas, ir jāatjauno attiecības. Un ir jānovieš sekas. Jā, tieši tā. Un šīs abas divas lietas nav viens un tas pats, jo dažkārt es nevaru nemaz tās sekas novērst vairs, bet es varu atjaunot attiecības. Un dažkārt es atdodu atpakaļ to, ko es paņēmu, bet tās attiecības vienalga ir sagrāvas. Un man ir vienalga jāspēr tas solis, lai es viņus atjaunotu. Un kāpēc es to visu saku? Tāpēc, ka piedošana Jēzus izpratnē tā tad ir stāsts par to, ka tās sekas, tas vēl ir viens, tas ir tas, ko tu sacī, Dievs mums paņem biežiem uz sevi, bet tā otra lieta ir šīs mūsu attiecības. Un tur ir vajadzīgas divas lietas. Tur ir vajadzīgas tas, ka kāds grib atjaunot attiecības no vienas puses, un kāds grib atjaunot no otras puses. Es biju, abas puses grib šīs attiecības atjaunot. Un ja es esmu kādam nodarījis pāri, man ir svarīgi to atzīt. Man ir svarīgi nosīt nožēlot šo grēku. Jo, ja es saku, man vienalga, kā tu jūties. Es vienkārši daru, ko es uzskatu par pareizi. Tas, ka tev sāk, man neinteresē. Tādā veidā attiecības atjaunot nevar. Un no otras puses ir jābūt gatavībai lūk piedot. Un tas ir tas brīdis, kad es saku, ka neskatoties uz to, ka man ir nodarīts pāri, es esmu gatavs un gribošu to otru cilvēku. Tai savā nākotnē vēl ar vienu kaut kādā līmenī redzēt. Jā, un nereti, varbūt pat neskatoties uz to, ka pāri darītājs varbūt nemaz negrib tās attiecības ar mani. Tas ir cits stāsts. Es domāju, ka cilvēki ļoti bieži jauc. Viņi jauc piedošanu ar sērošanas procesu. Respektīvi, ideja apmēram tāda, kad kādreiz manai ir vienkārši vēlēšanās atmaksāt, atriept. Man kāds ir nodarījis pāri, un es gribu par katru cenu lai tas otrs jūt, cik tas ir nepareizi. Un tad tad man tiek sacīts, ne, bet tev ir jāpiedod viņam. Tev ir viņam jāpiedod, jo savādāk tu tur nēsās sevī to
to agresijas impulsu un tu tur ņemsies par visu to situāciju. Lai tu varētu to palaist vaļā, tev ir jāpiedod. Bet es domāju, ka tas, ko cilvēki tenī brīdī runā, viņi īstenībā runā par to, ka tev ir jāspēj pavilkt kaut kāda svītra apakšā tiem saviem zaudējumiem. Respektīvi, nu tas cilvēks reāli tur to manu mašīnu samaitāja. Viņš reāli to manu dzīvi tur, teiksim, iedragāja. Un lai es neuztaisītos par upuri visu atlikušo mūžu un nepārtraukti, nemēģinātu piespiest viņu nožēlot, kaut viņš nenožēlo, man jāmācās to palaist vaļā. Un to kādreiz sauc par piedošanu. Bet piedošana, manuprāt, ir vienmēr tur, kur ir stāsts par attiecību atjaunošanu. Jo tas, ka es esmu spējīgs to atlaist, ir viena lieta, bet vai es esmu spējīgs un gribošu to cilvēku vēl kādreiz savā dzīvē redzēt, tā ir pavisam cita. Bet vai šeit nav stāsts par arī par attiecībām, bet par attiecībām ar savu dzīvi, ar sevi? Labi, ne ar to otru cilvēku, bet līdz ar to atlaižot vaļā, tu kaut kā atjauno tās attiecības, kas tev ir ar savu dzīvi, ar viņas jēgu un kaut kā nākotnu saturu. Jā, es te tā īdu klusiņām, tāpēc ka es laikam negribētu rezervēt vārdu piedošana tikai obligāti attiecību atjaunošanai. Man šķiet vienalga sauc to kā gribi, sērošanas process vai atlaišanas process, bet piedošana ir iespējama arī, ja pretī nav griboša, tā sakot, partnera šīs attiecības atjaunot. Te man nāk prātā pats paša Kristus piemērs, kurš būdams mocīts un piesists krustā, es gribētu domāt, ka viņš ne tikai izsēro šo zaudējumu, bet viņš reāli piedod saviem pāri darītājiem, lai gan no tās puses tur nav nekādas vēlēšanās šīs attiecības atjaunot. Jā, bet šāda veida piedošana, kas ir vienpusēja piedošana, attiecības neatjaunot, to tu saproti. Jā, nu skaidrs. Tādā ziņā mēs esam tad vienoti. Ideja apmēram ir tāda, ka tāda piedošana viņa nedziedina to pamatu problēmu. Viņa noņem tikai pusi no problēmu. Un tāpēc arī, piemēram, ir tas klasiskais cilvēkiem neskaidrais jautājums, piemēram, tas, ko tu parīt faktiski piemini, ka, lūk, Jēzu Dievs mums piedeva visus mūsu grēkus. Nu, tad aiziet, par ko tad jūs te runājat? Nu, tad jau visi mūsu grēki ir izpirkti un viss ir kārtībā. Mēs visi ejam uz debesīm. Bet izdādās, nē, lai tu ieiet debesīs, tev ir jānožēlo tavi grēki. Respektīvi, tev ir jāgrib šīs attiecības no savas puses atjaunot. Nu, jā, tādā nozīmē es tev piekrītu, ka ir pats, nu, kā saka, pasludināšanas moments, kurā es ar visu savu tādu labvēlību es varu pasacīt, ka es tev piedodu. Un šī piedošana ir īsta. Šī piedošana ir patiesa. No manas puses viņa ir absolūta. Es tev piedodu. Un tā tas ir. Un tas ir fakts. Bet, un tur ir tas nākamais, tas, ko tu saki. Bet turpinājuma šai piedošanai var nebūt un nebūs tād, ja pretējā puse negribēs pieņemt šo piedošanu. Tas, jā, tur ir jāpieņem. Viņa var gribēt piedošanu. Viņa var, piemēram, manipulatīvi uz tevi izdarīt pat spiedienu. Tu taču esi kristietis. Tev jāpiedod. Nu, es sakliedzu uz tevi. Nu, es tur kādēļ reiz piedzēros. Nu, bet tu taču esi kristietis. Nu, tev taču ir jāpiedod man. Jā, okay, jā. Un tāpēc es saku tā uzmanīgi ar to, ka piedošana, es domāju, vismaz šīs ticības apliecības kontekstā, nav stāsts par to, ka Dievs norīs ir vienkārši visas mūsu problēmas, un līdz ar to mēs ticam, ka ar mums viss ir kārtībā. Te iet runa par to, ka mums ir iespēja šīs attiecības atjaunot, jo no Dieva puses, ja tā drīkst teikt, no realitātes puses, vienmēr ir atvērta iespēja. Jā, tieši tā. Piedošana nozīmē, ka no piedevēja puses visi šķēršļi ir noņemti. Jā. Lūk. Un nožēla, vai respektīvi vēlēšanās, pat ne vienkārši nožēla, bet vēlēšanās īstenībā šīs attiecības atjaunot, ir tā otra puse, kura savukārt ir jāizdara, lai tās attiecības reāli atjaunot. Bet un te es gribētu mazliet apstādināt un ļoti uzmanīgi
pievērst uzmanību mums un arī klausītājiem, ka no Dieva nāk no pirmā, no viņa nāk šī iniciatīva. Viņš spēr šo pirmo soli par piedošanu, izskan, respektīvi, tas pirmais impuls ir žēlastība un piedošana no Dieva puses. Viņš, tā sakot, noņem visus šķēršļus. Un mūsu nožēla var būt tikai kā rezultāts, ka mēs atsaucamies šai piedošanai. Man gribētos šo akcentu uzlikt, jo es, un man liktos, ka tas ir pareizs akcents, ka to nedrīkst pavērst otrādi, ka tikai tad, ja tu nožēlosi, tad tu saņemsi piedošanu, un tad, lūk, mēs varēsim atjaunot attiecības. Man liekas, ka tur ir svarīga šī secība, tīri teoloģiski, ka vispirms man ir jāsadzird šis piedošanas pasludinājums, un tikai tad es varu uz to atbildēt. Es sacītu, ka te tu esi virsū uz lielās diskusijas ar Luteru un Kalvinu sacītu. Jo Kalvins bija tieši tas, kurš pareizi, sacīt, es domāju, diezgan pareizi aizrādīja. Viņš teica, ka ja mēs, piemēram, lasītu Jēzus līdzību par pazudušo dēlu, atceraties vai ne, ka tātad dēls aizgāja, nonāca svešumā, iztērēja visu savu mantu un bija pie viena vēl aizvainojis savu tēvu, un tad viņš vienā brīdī nāk pie tādas domas, ka viņam vajadzētu iet atpakaļ. Viņš īsti nevarētu būt dēls, bet viņš varētu mēģināt tur pa kalpu palikt. Okay. Vai ne? Tad fantāzija par to tēmu. Un tad viņš tur sacēl veselu runu, es tur teikšu tā un tā. Un tad viņš iet un tēvs, protams, skien pretī. Un mēs redzam, jā, Dievs jau bija piederis tēvs. Viņam jau tur nebija nevienu brīdi negrasījās no viņa piedzīti. Bet Kalvins pareizi saka, viņš saka, ja tas dēls itin nemaz neticētu tam, ka tēvs varētu viņam piedot. Nu, respektīvi, ja viņš galīgi nepazītu tēvu un pazītu tēvu kā tādu, kurš neko neaizmirst un katram pāridarītājam vienkārši liek visu samaksāt, viņš nemaz nerādītos viņam acīs, jo viņam būtu pilnīga skaidrība, ka nu, tad labāk pie cūkām dzīvot un dalāpsais nekā. Ar to viņš gribēja teikt mazliet kaut ko līdzīgi tam, ko tu saki. Ka cilvēkam ir vajadzīgs vispirms kaut nedaudz sajust dzirdēt par šo Dieva žēlastību, par to, ka Dievs tos mūsu grēkus mums neatprasīs līdz pēdējiem pilienam, bet mums ir Devis, nezinu, Kristu vai mums ir Devis vispār šo žēlastību. Un kur atšķirība ar Luteru tādā gadījumā? Un savukārt, es to, nu, tev pašam jāzina, kas ir Luters. Un Luters savukārt ļoti strikti uzsvēra to, ka nožēla var rasties arī bez tā, ka tu, teiksim, jau zini atrisinājumu. Respektīvi, viņš pats pie sevis bija to piedzīvojis. Respektīvi, okay. Cilvēks tagad, var nožēlat savu grēku arī tad, ja viņš, teiksim, viņš, nav drošs par to, okay, okay. Tiks piedots. Viņš var nožēlot, jā. Bet viņa nožēla nav priekšnosacījums. Tas ir, ko es gribu pateikt. Viņa nožēla nav priekšnosacījums Dieva žēlastībai. Āmen. Bet viņa ir priekšnosacījums attiecību atjaunošanai. Jo tu nevari atjaunot attiecības, ja tu negribi viņu atjaunot. Nē, nepiekritīšu. Tāpēc, ka mana vēlēšanās, mana nožēla, un mana vēlēšanās atjaunot attiecības, tai nebūs nekādas vērtības, ja to vispirms negribēs Dievs no savas puses. Nē, nu tas vispirms ir ļoti nosacīts. Nu tādā ziņā, nu jā, nu jautājums ir, ka viņš grib to. Lūk. Bet nē, un viņš grib to permanent. Mēs runājam par divām dažādām lietām. Mēs runājam par to, ka vai tu, ja tu esi, ir divi gadījumi. Viens ir, ka pret tevi grēku, otrs, ka tu esi kādam pārnotis. Okay. Nu parasti ir abi reizē, bet nu vienalga. Un ja tu gribi atjaunot attiecības, tad priekšnosacījums no tevis kā no vainīgās, ja tā tiks teikt, vai pārdarījušās puses, priekšnoteikums attiecību atjaunošanai ir vēlēšanā šīs attiecības atjaunot. Un tavā gadījumā tas izpaužās kā
atziņa nāk pie gaismas, kā to darīja šis pazudušais dēls, ka es darīju nepareizi. Jā, no, nu, un man ir jāmēģina šīs attiecības. Jā, es saprotu, kur ir tagad tā atšķirība. Tu šo izstāsti no iekšējās subjektīvā skatu punkta, no mana skatu punkta. Es savukārt par to mēģinu runāt, tā sakot, no malas objektīvi, it kā skatoties no malas. Redzot uzreiz abus divus. Ja? Bet, jā, bet, un, es domāju, tas ir tas perspektīvas moments šajā brīdī. Jā. Bet tas, kāpēc tas ir, manuprāt, svarīgi? Tāpēc, ka, ja mēs cilvēcīgi skatāmies, tad ir tas slavenais bibliskais teiciens par to, ka nav grēku piedošanas bez upura. Nu, kad bez asinīm pat īstenībā, ebreju vēstulē to saka. Un asins tajā gadījumā nozīmē dzīvību un dzīvības tādu upuru un atdošanu. Ja? Un tad cilvēki nesaprot, ko, kāpēc, tiešām Dievam vai kādu nogalināt, lai viņš varētu mums piedot, vai ne? Bet stāsta pavisam par kādu citu, nevis viņam kādu citu vajag nogalināt, bet vienmēr ir tā, ka ja tev kāds ir darīts pāri, tad tavs lielais izaicinājums ir... Spēt paņemt to sevi. Jā, ir spēt paņemt to sevi. Un šādā nozīmē piedot, nevis kādam citam likt par to samaksāt vai vainīgajam, bet piedot. Nozīmē vienmēr pienest upuri. Tas reāli tevi ir noticināts asins, un tu saki, nevis es tagad tevi arī noticināšu, bet es saku, nu, okei. Okay. Paturēt tās ciešanas, paturēt to pāri darījumu pie sevis. Jā, un tas ir sāpīgi, un tas prasa uzupriešanos, un tas ir tas, ko es teicu par to sērošanas procesu. Ka tev principā ir jāizsāp. Un kamēr tu neesi izsāpējis un mēģini to nogrūst uz citiem, vai uz vainīgo, vai uz... vienkārši kādu citu grēkās vai uz visiem. Tamēr tas nenotiek. Un nekāda normāla attiecība atjaunošana nevar būt. Jo es tev varu pat teikt formāli, ka es tev esmu piederis. Bet es varu vienalga tevi zāģēt. Tas ir skaidrs, jā. Bet no otras puses, ja es esmu tā vainīgā puse, tad savukārt tā mana sāpe ir tikt pāri tam manam varbūt pat lepnumam un tā visam, kur man ir jāuzstāj šī revīzija, un jāpasaka, jā, es darīju nepareizi. Nu, tur savukārt tā līdzība par pazudušo dēlu ir labi vietā, jo šis process savukārt lielākoties notiek tikai caur personīgu sāpi, caur to, ka tu saskaries ar savas rīcības sekām, aizvien vairāk. Nākam apakaļ pie celmes sakarības. Nē, bet es domāju, Jēzus līdzības gadījumā tas ir tas stāsts par to, ko mēs kādreiz palaižam garām. Jēzus sacīja, ka tēvs viņam skrēja pretī, un es esmu daudz sprediķus sacījis un runājis par to, cik tur skriet tā laika pasaulē, tur nebija baigi tur stilīgi vai ne, un tas līdz ar to viņš tā kā pazemo sev, bet es nozīmēju, viņš satikās pusceļā. Dēls bija aizgājis vienu gabaliņu ar to, ka viņš bija to nožēlis. Un tēvs skrien viņam pretī, viņa ieraudzīja. Nu, tā ir jūsu interpretācija. Un rezultātā tā satikšanās, tā attiecība atjaunošana ir tur, kur ir abas divas šīs puses. Un mūsdienu pasaulē tas ir jāuzsver, ar to es vēlreiz pasvītrošu milzīgu sarpību, ka ja tas otrs cilvēks attiecības negrib atjaunot, un man ir nākas to konstatēt, tad tas, kas man ir jāizdara, man ir jāizsēro zaudējums, lai es tiktu uz priekšu. No psiholoģiskā viedokļa es pilnīgi piekrītu tev, jā. Bet tas upurs jāpaņem. Savukārt, ja mēs runājam par to, ka mēs gribam tās attiecības atjaunot, tas ir bišķiņ cits stāsts, un mūsdienu pasaulē es vienkārši, kāpēc es tas tā sēžu? Tāpēc, ka es ļoti daudz esmu dzirdējis un redzējis un bijis liecinieks tam, kā ir tīpaši kristīgajā vidē, šīs lietas tiek jauktas. Un viena dara to, ko tu saki, viņi, piemēram, uzskata, ka piedošana nozīmē to, ka vainīgā puse tik ilgi rāpo uz zemi, pa zemi. Nu, tik tajā nožēlā tur tā nožēlo, ka tur ir tās ciešanas, un tad es saku, nu labi, tad es tev piedošu. Es tā neteicu. Nē, es saku, ka kristīgajā vidē mēdz būt. Tad vieni saka, ka ir ļoti, ļoti jāizrāda tā savu nožēlu, un tad mēs nopelnam tādā veidā Dieva žēlstību un piedošanu. Un ir otra puse kristiešu vidū, kuri savukārt saka, nē, mums ir jāpiedod, respektīvi ideja ir tāda, ka tev vienalga, ko tev dara,
tavs kristīgais pienākums ir turpināt smaidīt un turpināt... Respektīvi, divi grāvji. Jā. Vienā gadījumā es moku to pāri darītāju teju līdz nāvei, ja? Un otrā gadījumā es turpinu ļaut sevi nomocīt un eksploatēt teju līdz nāvei. Un kāpēc tas man liekas svarīgi? Tāpēc, ka daļēji cilvēki arī nespēja piedot. Tas ir atkal milzīgs temats, vai ne? Cik tad es vispār spēju piedot? Viņi nespēja piedot tāpēc, ka, un es vēlreiz uzsēdīšos uz šīs lietas, ka viņi nav izsērojuši to savu sāpju, to savu zaudējumu. Un līdz ar to, nu, tu nevari. Nu, tur ir tas neizdarītais darbs. Un ja viņš tur ir, nu, tad tu visu laiku tur velciet. Piedošana jau ir viens no sērošanas uzdevumiem. Tev ir jāizlīdzinās ar to zaudējumu, un tev beigās ir jānonāk pie tā visa integrācijas tavā dzīvē, kas ir tā piedošana, tas izlīgums. Un, jā. Tu tā atīci, tā kā tu teici ar to dzīvi. Un arī starp pauzēm dažkārt, ne tikai tādā horizontālā līmenī, bet arī tādā laika līmenī. Tur jau Linets vairāk zina stāstīt. Nu jā, tāpēc jau es vedinu uz to. Nu, es tā iedomājos, ko mēs esam bieži vien redzējuši arī, mums draudzē notiekošajos genogrammas semināros, kur cilvēki zīmējot un apzinoties savas dzimtas mustures vairāk paudžu griezumā, bet tiešām atrod tur lietas, kaut kādas kopsakarības, uzjundīja kaut ko tādu, nu, kur tas kaut kur ir jāliek, tam kaut kā tam jātiek piedotam, tam jātiek izlīdzinātam, Un jāatzīmē, ka tiešām piedošana ir bieži vien tāda izlīdzināšanās, izlīguma iemesls arī caur paudzēm. Jo kādreiz tie iemesli, kaut kas ar mums notiek, vai mēs tā jūtamies, vai mēs kaut kā rīkojamies, tie iemesli nesvēpjās pie mums pašiem, bet tie iemesli svēpjās, nu, kaut kādās lietās, kas vienkārši no paudzes tiek pārnēts nākamajā paudzē. Mēs to neapzināmies un mēs vienkārši automātiski nododam citiem. Un te ir tas, ka jā, apzinoties to, ieraugot kaut kādu šos musturu, šos samazgojumus, bet tiešām ir tā, kā tu attaisīt vaļā kaut kādu nezinu, upi vai strautu, kas ir aizdambēts, aizsērējis un tad tā dzīvības, tā piedošanas trauma, viņa piepieši daudz ko var mainīt. Un kaut vai tikai tā apzināšanās, jo kaut vai tikai, ka tu apzinies, tu nevar atgriezties vairs tajā laikā, tie cilvēki varbūt jau ir miruši un prom, bet tā apzināšanās par to, kam ir jātop piedotam, kam ir jātop izlīdzinātam, kas prasa, kas sauc pēc tās piedošanas tajās iepriekšējās paudzēs, ar to vien jau tā lieta kļūst pavisam citādāk. Un tieši tā apzināšanās un tā mustura, kā tu saki, ieraudzīšana, tā jau arī visbiežāk pilnīgi neviļus palaiž to sērošanas procesu, jo tu piepeši saproti, kas ir bijis tas, kas ir aizdambējies, kas ir bijis tas, ko es neesmu redzējis, vai ne? Un ko es īstenībā neesmu apzinājies un ko es esmu izjūtis kā kaut kādu zaudējumu sevī. Nu jā, jo ja mēs ticam uz grēku piedošanu, tas nozīmē, ka mums ir jāatrod, jāapzinās pēc iespējas tas viss, pēc iespējas vairāk, kam tā grēka piedošana ir vajadzīga. Kas sauc pēc tās piedošanas, jo citādi tas ir viss tāds teorētisks konstrukts tikai, ka mēs ticam uz grēku piedošanu. Man ir jābūt ļoti praktiskām lietām, praktiskām norisēm, kaut kādiem pat nodarījumiem, ko cilvēki ir darījuši, man ir jāsaprot, jānosauc to vārdā, un šajos genogrammas semināros vēl vairāk mēs daram tā, ka cilvēki ne tikai to mēģina apzināties, nosaukt vārdā, kas ir tas, Kas ir tas samazgojums vai tā tumsa vai tā krēsla, kas klājās pār paudzēm, bet vēl vairāk viņi iet un meklē tam kaut kādu simbolu dabā, vai to var rokās saturēt, vai to var sajust. Dažlaps ir atradis kaut ko ļoti smagu, ko pat uz altāru nevar uzvikt, to var tikai zem altāru, piemēram, novikt tajā dievkalpojumā, kas notiek šajā seminārā, kur cilvēki patiešām reāli šīs lietas uzliek uz altāru, nodod dievam, nodod šai piedošanai, Un bieži vien ar to
jau pietiek, lai šīs pārmaiņas un transformācijas aiziet. Un, jā. Man liekas, ka tas ir tas, ko mēs šur tad Bībelē varam labi to redzēt, kad tiek runāts par to, ka tad, kad cilvēks izdara grēku, tad pār viņu krājas kvēlojošās oglis, kā Pāvils saka, vai tāds dusmības mākonis, ko mēs mīlam tā uzreiz ar Dievu asociēt, bet kas īstenībā ir pats par sevi tāds iedzienis vesels dusmība. Un es domāju, ka šeit ir tas stāsts, ka cilvēki viens otru ievaino, un pats tas notikums kaut kur tiek smuki izstumts, varbūt pat ārā un aizmirstās, bet paliek pāri tas mākons, paliek pāri tās sāpes no vienas puses, tā nespēja izrunāties. Un tam ir tendence akumulēties. Un atkārtoties. Un tad ir tas viens moments, ka ja mēs skatāmies, piemēram, tādā dzimtas vai ģimenes sistēmas vai klana kaut kāda ietvaros, tad ļoti bieži tas ļaunais tajā iekšpusē viņš tiek tabuizēts. Mēs par to nerunāsim. Tas ir kaut kas, tas mēs neko nezinām. Mēs to noliecam, mēs to noklusējam. Ļaunums vienmēr notiek kaut kur ārpusē, pie tiem tur citiem. Un tad paradoksālā kārtā tieši dzimta un ģimenes sistēma kļūst par tādu kā šo te samazgojumu tādu krātu, tādu tums krātu, jo to samazgojumus mēs vēl varam ieraudzīt pie citiem, vai ne? Lūk, tam tur ir, kas tur iet pie ielu, vai tai grupai, vai tai nācijai, vai tautai, bet tieši tajā mūsu vidē mēs viņus ļoti grūti varam palikt. Tā kļūst par dzimta sēnu, kuru nevar redzēt, ja? Līdzīgi kā individu savā ēnā nevar ieraudzīt. Un tāpēc šis te kolektīvais moments pie grēka piedošanas, manuprāt, ir ļoti svarīgs. Un šo svarīgu man arī saka priekšā tas, ka šī ticība grēku piedošana atrodas trešajā ticības locekli, absolūti ticības apliecībā starp es ticu uz baznīcu un svēto sadraudz. Tas ir, tur ir kaut kādas kopienas apkārt, kur tā grēku piedošana ir tā kā ielikta. Tas nav tāds individuāls, kas tagad aizēja savā kambarī un... Bet tas ir kaut kāds šis kopienas moments. Kopienas, un es domāju, otra lieta, ko varbūt ir vērts šajā diskusijā pieminēt, es domāju, ka tomēr tas ir, kā lai pasaka, tas ir tāds, tu pieminēji tos akmeņus vai smagumus, ko cilvēki liek uz altāru. Es tiešām domāju, ka piedošana, ja viņa izpilda to savu lielo mērķi, nākotnes lielo mērķi, tā attiecība atjauna, tad viņai ir vajadzīgs rituāls. Viņai ir vajadzīgs kaut kāds konkrēts brīdis un kaut kāds pieturas punkts. Tas ir ļoti palīdzoši, teiksim tā. Jo kamēr tas mākonis ir izplūdis un kamēr es tā kā man viņš uzspeld, un tad es tomēr tur iedzeru kādu teiņu un rītā tomēr jūtos labāk, tas tur tā peld. Bet ja es varu vienā brīdī to kaut kā izcelt gaismā, un, kā Pāvils saka, tas arī tiek izgaismots. Un es nolieku to lietu, un es īstenoju to lietu, ļoti, kā tu teici, konkrēti. Tad arī tas dziedinājums iestājas. Un man ir aizdomas, ka tas, ko Linards apraksta, kas notiek genogrammas seminārā, ar šo simbolu meklēšanu, atrašanu, atnešanu, nolikšanu uz altāra, un šī pasākuma ritualizēšana. Man ir aizdomas, tas katoļu teoloģijā tiek izdarīts caur šo gandarīšanas procesu. Ka tur ir jābūt kaut kādai nodarbei, tur nepietiek ar deklaratīvu paziņojumu, ka es piedodu, ja? Vai kaut ko tam līdzīgu. Tā nav vienkārši deklarācija. Tur ir arī šis kaut kā darīšanas moments vajadzīgs. Un tur jau arī vēl nāk klāt pie tā, ko tu saki, ka nu, beigās Dievs piedod. Jo tieši tajā dzimtes kontekstā tu ieraugi kaut ko tādu, ka tu saproti, nu, tu jau nevari. Nu, ko tad, kā tad es varu pats tagad? Tas ir kaut kas tik, tas musturs iet cauri paudzē. Nu, ko tad es varu izdarīt? Tas vienīgais, ko es varu, ir vienkārši kaut kā nebūt, paņemt to rokās, saprast, apzināties un uzticēt Dievam. Jo Dievs ir tas, kurš beidz to dziedināšanu, to izlīgumu. Es var tikai saprast ar savu prātu, ar savu sirdi, es var tikai... Jā, bet es tikai teiktu, ka tur, protams, tu jau pats zini, tā ir tāda smalka lieta, vai ne tādā ziņā, ka ātri kaut ko tādu izdarot bez visa konteksta, kur mēs to izrunājam, kur mēs tās attiecības izveidojam.
Un es domāju, tā ir atkal tā lieta, vai ne, ka cilvēki kādreiz, es atvainojos arī iestaiskaitā, protams, bet es domāju, mēs visi meklē tās burvju nulīņas. Jā, jā, nu cilvēkam gribās tos izpildīt, tos vieglākos. Jā, izpildīt to rituālu un no, tā kā tas izpūš tur kārtībā. Jo es domāju, ka diemžēl tas ievaino mūs, un kas man pie piedošanas tēmas vēl liekas ļoti svarīgi, piemēram, vecajā derībā tiek ļoti bieži uzsvērts tas pie praviešiem, ka Dievs saka tā, es savai tautai piedošu tās grēkus, un tad viņš saka, es nepieminēšu tos. Neatcerēšos vairs tos. Un es kādā tādā sarunā reiz tā ļoti spilgti pie tā nonācu un kopšā laika ļoti atceros, ka piedošana ir tāda smalka lieta, jo principā ir tā. Lūk, es atnesu smagumu, es nolieku, es piedodu, vai ne? Bet man vienmēr pastāv iespēja atcerēties tomēr to, un vienā brīdī teikt, jā, bet laikam es nepiedevu tomēr līdz galam. Ar laikam jau tomēr vēl tas nav dziedināts līdz galam. Un es smuki akal to paņemu šoreiz jau, lai ar to kaut ko darītu. Un te es savukārt gribētu tādu smalku robežiņu novilkt, un tas, ko tu it kā pateici vienā elpas vilcienā, sadalīt viņu tomēr divās daļās. Es varu atcerēties, jo es jau neesmu dators, kurā vienkārši ir delete funkcija izdarīta un man ir tukšs fails. Es varu atcerēties un es pat varu emocionāli atcerēties un man pat var sāpēt un normālos apstākļos sāp, jo mūsu emocionālie pārdzīvojumi, tāpēc viņi ir emocionāli un atmiņas arī ir emocionāls un izraisa šos pārdzīvojumus. Bet es varu nenolikt to uz galda. Es varu to neizvilkt laukā. Kā ieroci. Kā ieroci, ja? Kādreiz es salīdzinu, ka, domājies, ka tev piedošana atkrituma spainī mētājas kaut kas smirdīgs, tu esi aizvērs ciet, bet tev ir tāda regulāra tāda tendence rakāties pa to atkrituma spainu. Tad tu izber atkal to visu saturu un izliec visu un atkal visu māju smird, vai ne? Un tad tu atkal tur ņemies un pārdzīvo un atkal krāmē atpakaļ un tad ilgi vēdini un atkal domā, jā. Bet kas tur bija un atkal sāc, jā, vai ne? Jā, tas ir tas, kas ir īstenībā, ko jebkurš psihoterapeits, es domāju, arī savā dzīvē ir ļoti daudzreiz piedzīvojis. Ka ir tas noslēpumainais, lielais jautājums, ko cilvēka, kāda ir, un tas ir vēl viens aspekts pie tās piedošanas, kāda tad beigās cilvēkā izveidojas attieksme pret dzīvi. Un respektīvi tas, ko tu man rādi, man izklausās pēc tā, ka cilvēks ir iemanījies tos savus pārdzīvojumus un dzīves triecienus, uztaisīt par tādu kā smalku resursu pēdiņās, jā, tādu upura lomas, tieši tā, tieši tādu tā. Instrumentu. Tas ir tas īstais un, protams, es esmu spējīgs tur varbūt pat nedēļām un mēnešiem un gadiem ilgi funkcionēt normāli, bet ja man vajag, es atceros, jā, bet īstenībā man to bērnību taču tomēr sačakarēja. Un tas nekas, ka es biju pie Linardus genogrāma un tur visu noliek, jā. Bet vienalga es jūtu, ka tas jā, jā. Es domāju, šī upura loma, ja, šajā te drāmas trīsstūrī saucamajā, ja es neesmu izkāpis ārā no tā trīsstūrī. Ja. Un tā ir vēl separēta lieta, ja, teiksim, respektīvi, vai tu to pagātnes notikumu un kā tu pret viņu attiecies. Bet vai tas nevarētu nozīmēt, ka tomēr nu, tāda piedošana, nu, ka ir kaut kāds laiks, kur tā piedošana nemaz vēl īsti nav nobriedus vai notiktu. Ja, ja tas viss ir vēl tik emocionāli uzkarsēts un dzīves, tāpat kā nu, tu nevari integrēt zaudēto dzīvē, ja tomēr nepiet kaut kāds fizisks laiks un kaut kāds iekšējais darbs, ko tu esi ar to veicis. Un tad es domāju, varbūt patiešām ir kaut kādi šie lielie musturi, kurus Nu, kaut kādas lietas, kuras nemaz varbūt tajā pirmajā paudzē viņš nemaz nevar, nu, nevar ar to izlīkt. Nu, tas vienkārši nav arī kaut kā objektīvi iespējams, ka tāpēc ir tās 3-4 paudzes arī šis bibliskais piedošanas izlīguma princips,
ka varbūt tas ir daudz lielāk mērogi nekā tikai tas. Bet es domāju, ne tikai paudzēs, es domāju arī individu. Arī individu, protams. Tāpēc es visu laiku par to sērošanu te ņemos un stāstu, ka ir jāizsēro tā lieta, ja, ir jāizstrādā tas, un es to pilnīgi piekrītu, ka, ja piemēram, Dievam mēs piesaucam Dievu žēlstību, nu, tur nosacīt, tas resurss ir ļoti liels, tad cilvēkam tas resurss ir diezgan mazs. Un te atkal man gribētos teikt, ka tas ir tāpat kā, piemēram, ar cilvēku fizisko veselību. Ja, piemēram, tev iegriež pirkstā, un ja tev ir laba imunitāte, ja tev ir laba kopējā veselība, tu tur uzlīmē, nezinu, avīzi visu vai neko, un vienkārši ej. Citā gadījumā vai, tur sākās kaut kāda pūžņošana, vēl kaut kas, tev jāiet mazliet pie ķirurga, ja tur jādara antibiotikas. Precīzi, es domāju, tas, ko Linards sacīja, tas atslēgas vārds, tajā bija strādāt, darbs ar sevi. Jo, un tas, ko tu mini, man ir tāds viens klasisks piemērs, ko es varu demonstrēt uz sevi. Man šeit plaukstā ir tāda maza rētiņa. Bērnībā savainoja roku. Bet, kā tu saki, imunitāte, ok, bērns aug, nejūtu vairs nemaz, vai ne? Es tikai redzu viņu un atceros gadījumu. Nesāp nekas, bet tajā pašā laikā man bija ahilēja cīpsts plīsums, kur man bija vajadzīgs, teiksim, nu, ķirurģiski iejaukšanās, man bija vajadzīga rehabilitācija, man bija vajadzīgs darbs ar sevi, un joprojām tā kāja ir stīva, lai gan ir pagājuši entie gadi jau. Ja? Un es domāju, ka ar emocionālām rētām ir ļoti līdzīgi. Jā, ir kaut kādi ievainojumi, kas sadzīst ļoti ātri, un ir kādi, un tie, tas ir tas, kāpēc es to pieminu, tāpēc, ka kādreiz cilvēks saka, ka viņiem ir grūti piedot, un viņi nespēj piedot, un tā tālāk. Un tur ir visi šie momenti, tur ir tā nezināšana, kā to nolikt malā, tur ir tas, ka tur ir brīžiem, mēs esam jau sauguši to problēmu, un tā ir kļūst par mūsu personības. Un nav instrumentu, nav prasmju. Bet arī tas, ka nav vispār šo resursu, ja? Jo es domāju, ka ja cilvēks, piemēram, vispār dzīvo ar tādu sajūtu, ka dzīve ir baigi komplicētā, un es esmu viens pats, un tad jebkurš pieskāriens, protams, ir nenormāli sāpīgs un nenormāli, sabūt, man pat vēl to vēl atņēma, ja? Tas var kļūt par kaut ko objektīvi ļoti lielu, un te ir tas, ko tu teici par to kopiju. Te ir tas, ka mūsu savstarpējais atbalsts, tas, ka ir kaut kādas jēdzīgas attiecības, ka ir kaut kāds. Sadot, ka visa mana dzīve nesagruva līdz ar tām attiecībām, tām neveiksmīgajām attiecībām, ka man līdzās ir normāli cilvēki. Tas ļauj man ar laiku relativizēt arī visu to, kas tur notika, un varbūt vienā brīdī, tikai pēc gadiem, es tā īsti esmu spējīgs, lūk genogramas seminārā vai terapeita kabinetā, beidzot attaisīt to kārbiņu vaļā, jo man ir resursi. Tam vispār pietuvot. Jā, nu tu nonāc, tāpēc man vienkārši ļoti svarīgs tas baznīcas un draudzes konteksts, ka tu nonāc vienā vidē, nu kur nu vai kā, bet cilvēki tomēr ir plus mīnus noskaņot uz to, ka grēka piedošana pastāv, ka viņi, nu viņi par to domā, viņi tam tic, viņi cenšas un kaut vai labi genogramas seminārs ir tāds mazliet reta parādība, nenotiek katru mīļu brīdi, bet piemēram, ja tu runā par šo te rituālu, vai ne, tad dievkalpojumā šis pieskāriens, šī roku uzvekšana, ka tev tiek pasacīts, ka tavi grēki tev ir piedot, vai piemēram, ka mums draudzes nometnē ir dievkalpojums, kur mēs to sakam viens otram, tas nozīmē, ka tas ir viens rituāls, kas var notikt arī kaut vai šajos apstākļos, mēs varam viens otram pateikt, mēs varam uzvekt, nezinu, roku uz plecu un pateikt, ka tev tavi grēki ir piedot. Nu, jā. Tas ir tas kopiens, tas, ka tā vide vienkārši. Nu, tam tā būtu jābūt. Ja? Tam tā būtu jābūt. Būtu tā jābūt, es nebūtu tik optimistisks. Nonākam pie tā. Nē, bet es domāju, ka tas iemesls, kā dēļ, varbūt tas nenotiek, ir tas, ka cilvēkos ir tāda milzīga pietāta, un nav jau nepareizi tā pietāta. Es atkārtošu vēlreiz, ka tāda ļoti ātri, viss ir piedots vai viss ir kārtībā, viņi nu, netrāk. Es nedomāju, tas ir pietāts dēļ. Nē. Es domāju, tas ir pieredzes trūkuma dēļ. Nu, arī. Bet katrā ziņā, jebkurā gadījumā, tas svarīgais ir, ka mēs saprotam, ka pie piedošanas, un mēs kaut kā dabiski sliecamies vairāk, un tas atkal ļoti zīmīgi domā par to, kur mums kāds ir nodarījis pāri, mums jāpiedod, ka tur piederās tas process lietot savus resursus,
lai tu justos vispār spējīgs kaut kādā veidā tam tuvoties. Un, piemēram, es gribētu vēl vienu lietu sacīt, ka piemēram, dažkārt neizdodās piedot tieši tāpēc, ka es kaut kur zemapziņā saprotu, ka tas viss var atkārtoties. Ka īstenībā manī nav līdz galam tagad tas darbs atkal manās uzticēšanās. Jā, un es līdz ar to tāpēc arī nevaru piedot, ka es neesmu īstenībā vēl skaidrībā, jo, ja es piedošu, tad ko, tad vēlreiz viss tas pats, vēlreiz tur pat es nonāšu. Un tur atvaļot svarīgi saprast, ka piedot, tas nenozīmē vienkārši kļūt par maisu, kur cits var īlēnas durt, cik vien viņam ienāk prātā. Ir jāizdara, zinām, secinājumu, tas ir tikai normāli. Mēs turpmāk attiecības veidosim bišķiņu savādā. Jā, bet es tikai gribētu jau tā kā uz otru pusi mūsu diskusijai virzoties, atgādināt gan varbūt skatītājiem, gan pats sev. Nu, es iedomājos cilvēku, kuram nav kopienas, kurš ir uzaudzis, tā sakot, tādā iekšējā vientulībā, bez prasmēm, bez resursiem, kuram ir darīts pāri, kurš nezin, kā ar to tik galā, kurš ir aizvainots uz visu pasauli, un kurš tagad klausās mūsos un saprot, man nav nekā no tā, ko viņi tagad te stāsta, kā tam visam vajadzētu būt, tad es gribētu atgādināt to, ko tu sacīji sākumā, ka Dievam ir tik liels resurss, ka viņš pat arī šādus cilvēkus, no kuri vienā brīdī apzinās, ka viņi ir tādā dziļā bedrē, no kuras viņi paši nekādi nu, neredz vienkārši pat gaismu tuneļu galā, ka Dievs arī šādus cilvēkus ir spējīgs pieņemt, uzņemt un mīlēt un nest tālāk cauri dzīvē visu to. Bez arī Dievs pieņem šādus cilvēkus un tikai, nu, jā, diemžēl tā bedra, nu, tev ir tas kaut kādā brīdī jāapzinās. Bet es domāju, ka ne tikai jāapzinās. Es sacītu, ka lielais jautājums jau ir tas, ka tu tā smuki pasaki Dievam viss resursi. Bet jautājums ir, kā es varu piekļūt tiem resursiem. Un te ir tas, ka tu saki, nav kopienas, nav nekā. Nu, es sacītu tā. Ir jāmeklē. Nē, nu es to domāju par kādu cilvēku iespējams, kurš mūsu šobrīd klausās. Nē, arī tas cilvēks, kas man klausās, var meklēt rokās. Kas jau nozīmē, ka viņš jau klausās, ka viņam jau ir kaut kāds resurs. Viņš meklē šādas lekcijas, viņš lieto garīgos instrumentus, viņš mācās lūgt Dievu un tā tālāk. Ar to es negribu izklausīties pamācoši, bet tā es notrādu sacīt, ka lai šis viss nekļūtu vienkārši par abstraktu runāšanu, ka ir Dievs, kuram ir viss resursi, mums ir jāsaprot, ka tie resursi mums tiek doti, atceraties, mums bija vesela saruna, vai ne, vairākas īstenībā sarunas par žēlistības instrumentiem, līdzekļiem, caur ko tad es tam resursam piekļūstu. Un tas labums ir tas, ka tie resursi pamatā nav atkarīgi no kaut kāda fizikalitātes tik ļoti. Viņi ir atkarīgi tieši no tā, ka mēs piekļūstam tām idejām, tām vēstī, tam evaņģēliem, kas faktiski ir primārais nosacījums, lai es noticētu, ka man arī ir šī iespēja. Tomēr. Nu, es jau tik daudz vienkāršo evaņģēliju vēstu mēģināju te pasacīt. Jā, bet kamēr es tikai mūsu skatītājiem īpaši piebilst, ka pie mūsu ieraksta jūs varat atstāt komentārus. Un šajā komentāru daļā mēs te abi ar Linardu vismaz skatāmies, un tā nozīmē, ka jūs varat tur atstāt kaut kāds jautājums. Un mēs parasti pēdējās minūtes tam īpaši veltam, tā kā lūdzu, rakstiet savus jautājumus, kas jums rodās, vai komentārus par šo tēmu, mēs mēģināsim uz viņiem reiķināt. Tikai kaut ko vēl piebilst. Nekas būtiski. Ja es savukārt gribēju jautāt, vai ir kādi jautājumi no skatītājiem? Nu, šobrīd vismaz mans dators nerāda viņus, bet varbūt, ka es vienkārši kaut ko neredzu, tad rakstiet vēlreiz. Bet jebkurā gadījumā šī tēma tātad vēlreiz tik milzīgi liela ar to, ka kristietība piesaka to, ka tā vispār ir iespēja. Ka mēs varam šādās kategorijās domāt un ka mums vajag domāt šādās kategorijās. Jo pretējā gadījumā dzīve ir totāli determinēta, pagātne viņu nosaka, nu kāda bija tā pagātne, tāda bija, nu tad viss, nu tad līdz es nezinu, cik gadu vecumam vai ne, viss sliktais ar mani jau ir noticis
Un tālāk es to vienkārši atražoju, pārlieku uz saviem bērniem. Tas stāsts par to, ka tu vari kaut kādā brīdī to pavēsienu piedzīvot. Un tas ir, kas ir žēlstība, un es gribētu noslēgt, nevis noslēgt, bet šajā brīdī vēl vienu lietu. No savas puses pieminēt, ka šie divi lielie bibliskie jēdzieni, un es esmu, man liekas, vienā no lekcijām to jau vai diskusijām teicis, šie divi lielie jēdzieni – Dieva taisnība un Dieva žēlstība. Un mums bieži vien liekas, ka taisnība ir viss pamatā, nu, kad Dievs ir primāri taisnīgs, un tad viņš kādās brīžos, nu, to tā kā mīkstina mazliet to taisnību, viņš tā kā no viņas atkāpjas. Bet es aicinātu jūs ieraudzīt, ka vismaz bībliskajā teoloģijā tas ir otrādi. Respektīvi, Dievs rada šo pasauli primāri nevis tāpēc, ka viņš ir taisnīgs, bet tāpēc, ka viņš ir dāsnis, tāpēc, ka viņā ir šī milzīgā žēlstība. Un viņš, principā, gribētu katram no mums dot visplašākās iespējas un grib dot visplašākās iespējas. Bet, redzot to, ka mēs esam spējīgi viens otru ievainot, radot mūs kā būtnes, kas esam reālas, konkrētas būtnes, līdz ar to mēs varam viens otram uzdurties tiešām pārnestā nozīmē virsū. Nāk tas otrs princips, Dievs ievieš šo taisnību. Un viņš saka, ka daudz kas ir atkarīgs no tā, kā tu rīkojies. Bet to visu es pieminu tāpēc, lai mēs saprastu, ka nevis ir tā, ka ir kaut kāds ļoti barks Dievs, kuru mēs varam iežēlināt un dažreiz cerēt, un žēlstība, bet stāsts ir par ļoti žēlsirdīgu Dievu, kurš īstenībā tāpēc ir taisnīgs, ka ir žēlsirdīgs. Ja? Viņš īstenībā caur to taisnību vēl vienā veidā parāda to savu milzīgo labvēlību pret mums. Bet tur visam fonā ir šī viņa milzīgā piedodošā gaisma. Un no tās mēs smeļam, un tas ir tas, kas Kristu notika. Kristu mēs ieraudzījām tādu kā, pa tādu tā kā logu vai kā lai to nosauc, mēs ļoti spilgti ieraudzījām, ka jā, ir visi tie dzelžainie nosacījumi, jā, ir viss tā mūsu pagātne, jā, tur tas viss tur ir, un tas nav viegli un nav grūti. Bet ir tas viens punkts, kur mums ir iespēja pieslēgties, ir tad rīts teikt. Tā ir gaisma, kas ir aiz visu, kas ir viss pamatā, kas ir šī tīrā žēlstība. Un tā ir tā cerība, ja? Ka nevis, kā tu sacīji, mums tagad pašiem visi jāatrisina, un mēs tagad saviem spēkiem tur piedosim visiem. Ne? Nē, mēs pieslēdzamies pie šīs tīrās žēlstības. Un tas notiek caur to, ko mēs ieraugam Kristu, ko mēs šajās lieldienās īstenībā svinam. Mēs svinam tieši to, ka Dievs ņem uz sevi to mūsu agresiju un nodevību un skaudību un visu iespējamo, ko mēs varam iedomāties. Un pretī viņš dod mums nevis taisnību, nevis to, ko esam pelnījuši vai kaut kā tā, bet pretī viņš dod absolūti savu. Labvēlību un savu rēlstību. Nu jā, nu tieši tā kā tu saki, ko es mēģināju sacīt, ka visa pamatā ir žēlstība, visa pamatā ir šī fundamentālā piedošana un žēlstība, uz kuru mēs savukārt vienā brīdī varam reaģēt, vienā brīdī varam tai atsaukties. Ja mums jautājumu nav, tad jau droši vien, ka šo vakaru lēnām pamazām varam noslēgt. Nu, es neredzu, varbūt es vienkārši nemāk ieraudzīt, tas ir kādreiz tāds. Tas var arī tā varētu būt. Pastāst kaut ko, es pa to laiku mazliet apstīšos vai visi kārtībā. Nē, nu, stāstīt jau nav ko, atliek tikai novēlēt mums pašiem turēties. Mēs šajā ekrāna pusē vēl turamies, kā jūs redzat. Ceram uz žēlistību vairāk nekā uz taisnību. Ceram uz piedošanu vairāk nekā uz cēloņu likumsakarību. Un kāds jautājums no auditorijas? Jūs daudz jautājumu piedodiet, es tiešām vienkārši neredzēju. Nu, tad es domāju, ka es došos, jūs palieciet atbildēt uz jautājumu. Jā, es pat tagad esmu liet apjuku, bet labi. Tātad, lūk. Vai grēku piedošana kādos brīžos nav tas pats, kas parāda atlaišanu? Un kādos brīžos parāds nav sinonīms vārdam grēks? Es domāju, ka jā. Es domāju, ka līdzība vai varbūt pat analoģija ir diezgan precīza. Jo, kā jau mēs runājām, ja man kāds ir parādā, tad es atlaižot šo parādu, es paņemu to uz sevi. Es esmu gatavs pieciest to
ka man ir iztrūkums, ja, un es attiecīgi esmu piedevis, ja, atlaidis šo. Bet es sacītu, un tad bija jautājums, vai tas parāds nav sinonīms vārdam grēks. Es teiktu, ka tēvreizē, protams, tas tā ir, bet tai pašā laikā es sacītu, ka grēks rada to parādu. Respektīvi, grēks ir kaut kāda darbība, kā rezultātā ir sekas. Sekas fiziskās, konkrētās un sekas mūsu attiecībās. Un tas tad ir tā nasta, ar ko mums ir kaut kādā veidā jātiek galvā. Lūk, tā es skatos tālāk. Jautājums laikam man. Indul, tu pieminēji zemapziņu, kas dziļākajā būtībā neļauj piedot, lai nekļūtu par īlēnu, maisu, vai nekurā dur īlēnus, ko mums ar to darīt. Nu jā, es sacītu, ka viena no piedošanas tādām praktiskām, nu tādiem praktiskiem aspektiem ir tieši tas, ka tu kaut kā saproti, kas īstenībā notika, un nošķir to, ka es gribu turpināt attiecības, es gribu izlīgt ar to cilvēku, bet, un šis ir ļoti svarīgi, tām attiecībām nav jābūt tādām pašām, kā līdz šim mums bija. Piemēram, ja līdz šim šajās attiecībās mani izmantoja, man darīja pāri, tad atjaunot attiecības, kad mēs te runājām, no mana aspekta nenozīmē atjaunot tādas pašas attiecības. Eventuāli viņām ir jāpaceļās vienā pavisam citā pakāpē un līmenī. Un tāpēc es sacītu, ka jā, daļēji pie piedošanas nozīmē, daļēji piedošanai ir ļoti no svara, lai mēs teiksim, jā, mums pārtrūka pārējai, labi. Daļēji piedošanai, pie piedošanas ir ļoti no svara, lai mēs samierinātos ar tām sakām, viskārtībā šobrīd, lai mēs samierinātos ar tām sakām, bet no otras puses mums ir svarīgi pieņemt dziedinošas lēmumus. Un, piemēram, ja es sapratīšu, kā es tajās attiecībās ar otru cilvēku, varu vairs nepieļaut to, ka man dar pāri, un es esmu izrunājis to, un mēs esam pat kaut kādiem principiem vienojušies, tad man ir daudz vieglāk vispār mēģināt kaut kā tās attiecības turpināt. Jo, ja tas nav noticis, tad, lai kā cilvēks man teiktu, man ļoti žēl, ka es dzeru, bet, ja es saprotu, ka tas žēl nerezultējās nekādā konkrētā darbībā, tad piedot šajā gadījumā nozīmētu vienkārši abiem diviem grimt. Es gribētu to piebilst, ka piedošana jau kā instruments kā tāds, manuprāt, ir domāts dzīves uzlabošanai un šajā gadījumā pārmaiņām, nevis status quo, teiksim, atjaunošanai un kaut kāda, nu, tāda destruktīva stāvokļa normalizēšanai. Ja, tas jau ir kādreiz domāts dzīves uzlabošanai. Un tāpēc piedošana pēc būtības ir pārmaiņu instruments, viņai būtu jābūt pārmaiņu instrumentam. Nu, labi. Komentārs, es domāju, ka nevis mēs pieslēdzamies žēlistībai, bet Dievs pieslēdz mūsu žēlistībai. Es teoloģiski varētu tam tikai piekrist. Un tā ir tā atšķirība piedošana arī tai mūsu diskusijā, proti objektīvais stāvoklis un tā subjektīvā izjūta. Es domāju, tas ir tas, kur bieži vien rodas pārpratumi, kur mēs vērtējam procesus no subjektīvās perspektīvas, un tad mums liekas, ka mēs esam tie darītāji, mēs esam tie iniciatori, bet tā teoloģiski objektīvi raugoties, tā ir Dieva darbība, tā ir Dieva iniciatīva, jā, kurā mēs vienkārši esam iekļauti. Droši vien es pat varbūt neizmantoju, tur pieslēdzamies vai nepieslēdzamies, jo tas ir tāds, nu, kad es tagad pieslēdzos kaut kam, lūk, pirms brīža es nebiju pieslēdzies, bet drīzāk ir magnēts, lūk, Dievs ir tas magnēts, kas visus tajā žēlistībā vēl iekšā, un vienā brīdī es esmu tajā plūksmā, un, protams, ka es jau neesmu tur galīgi pasīvs, vai netur tā kā, bet, nu, pat ja es tur kaut kā eju pats, tas pazudušais dēls, un tik un tā, un tas, kas man vispār ļauj tikt uz priekšu, ir tas magnēta vilka. Tādā ziņā. Tā, es vēlreiz uzmetīšu aci, vai neesmu kaut ko palēdis garām no tā, ko cilvēki raksta. Tieši jautājumu formātē ir daudz dažādu komentāru. Laba vēlējumu, es ceru. Laba vēlējumu.
Ja mēs paši neesam bez grēka, vai varam otram rādīt acīs skabāju? Nu, es domāju, tās ir arī tāds svarīgs atgādinājums, ka bieži vien mēs ar to piedošanu tā ļoti subjektīvi, esam tādās subjektīvās attiecībās, proti, ja man ir nodarīts pāri, vai ne, tad es to tā ļoti spilgti jūtu, vai ne, un savukārt to, kur es kādam nodar pāri. Bet vēlreiz nolasu to? Ja mēs paši neesam bez grēka, jā. Vai varam otram radīt acīs skabāju? Radīt. Jā, es domāju, ka jā. Proti, tas ir apusējs process, dzīvojot sabiedrībā kopā dažādiem cilvēkiem, mums ir jāspēj vienoties, ka mēs savstarpēji koriģējam viens otru. Vienā brīdī kāds man parāda uz kādu skabargu vai baļķi man acī, kādā brīdī tur gan kādam. Ir atšķirība vai skabargu vai baļķis. Es teiktu tā, ka nu, par skabargu varētu diskutēt, bet baļķi... Jo baļķi jau man nav skaidra lieta. Nē, es domāju, nē, bet tas jautājums droši vien bija tāds, kad ir atkal tas, es domāju, kristiešu vidū, diemžēl, tā arī tāda sērga, vai ne, ka... kad tu nedrīksti otram neko aizdāt. Jā, jā, nē, tāpēc es saku, tas tomēr ir tāds savstarpējas koriģēšanās process, un tas ir vienkārši jāakceptē. Un tai pašā laikā, protams, tas ir ļoti jāņem vērā, ka tas es savas sāpes, diemžēl, vienmēr jūtu stipri labāk nekā otra cilvēka sāpes. Un līdz ar to man ir viegli kritizēt un tiesāt, un es to bieži vien daru tieši tāpēc, lai man nevajadzētu ieskatīties tajā, kas ar mani man tiek. Un es domāju, ka arī man, kā jebkuram cilvēkam ir godīgi jāatzīst, ka ir lietas, kuras piedot, ir ļoti sarežģīti un ļoti grūti. Un galvenais ir tieši tas, ka es nemaz nezinu kādreiz, kā tās attiecības vispār tālāk var veidoties iedzīgā formā. Un šeit ir vēl viena lieta, ja, ka vēlreiz un vēlreiz atkārtošu, ka kādreiz tās attiecības ir jāpaceļ pilnīgi citā līmenī. Varbūt viņas nav vairs tik tuvas fiziski, piemēram, vai kaut kā tam līdzīgi. Un mēs vienkārši pasargājam viens otru no kaut kā. Un tas nenozīmē, ka mēs neesam pietruši. Jo piedošana nozīmē faktiski atrisināt šo situāciju un atrast veidu, attālumu taiskaitā, kaut kāds attiecību formātus, ar kuriem mēs varam pastāvēt. Un tas ir tas, ko Kaspars teica, ka piedošana vienmēr ved uz to pārmaiņu. Un var tā būt, ka tā piedošana ir iespējama tikai tad, ja mēs saprotam, ka tās attiecības, nu, viņas tagad mainīsies. Tu vairs nevar atgriezties tajā, kā tur bija. Nu, tā var, diemžēl, nevar tā būt, vai ne? Un jā, un atkal es gribētu ienest šeit tādu mazliet tādu, varbūt, mistērijas kaut kādu elementu, ka, nu, lai cik mēs te pareizi un precīzi varbūt atskaņot mehānismus un norādīt uz to, kā un kas ir jādara. Es domāju, bieži vien mums nav ne jausmas, kādas nianses, kādi līmeņi tajā reālajā dzīvē un reālajās attiecībās izspēlējas. Un es domāju, tas, kas mums tādās lielās līnijās ir jāsaprot, ka ja mēs vēl aizvien esam dzīvi un mums vēl aizvien ir kādas attiecības, kuras mēs spējam vēl nest un panest un pieciest un būt kopā, tā jau ir žēlastība diezgan lielā mērā pati par sevi. Kur nu vēl, ka mēs tagad tur ar saviem smalkajiem ķirurģiskiem skalpeļiem spēsim izfilēt, izgriezt pareizās lietas un vietas un tur sašūt visu pareizi. Ja? Es domāju, mēs daudz lielākā mērā dzīvojam no šīs vispārējās žēlastības nekā mums pat liekas. Nu ko, kāds no jums varētu noslēgt? Labi. Mēs tevs, mēs tev pateicamies par šo vakaru. Tev pateicamies par visu, ko mēs drīkstam no tevs saņemt. Kā mēs varam piedzīvot tavu žēlstību un tavu mīlestību. Un paldies, ka mēs varam apzināties, ka mēs patiešām varam dzīvot nevis tāpēc, ka esam to nopelnījuši, nevis tāpēc, ka esam to pašu sasnieguši un visu pareizi izdarījuši un visu tagad sapratuši, bet ka mēs varam dzīvot no kādu nosvēpumu, kas lielvāks nekā mēs paši. Mēs tev pateicamies par visu, kas mūsu dzīvēs ir, jo tas ir piedošanas un žēlstības un mīlestības dēļ.
ko mēs viens otram varam sniegt, viens no otras saņemt, bet pār visam mēs varam ticēt un zināt, ka mēs esam tavi bērni, ka mēs piederam tev, un ka mēs vienmēr, vai kas notiktu, mēs esam un paliekam un mūžīgi būsim tavās rokās. Visu mēs gribam likt tevī caur tiem vārdiem, kurus Kristus mums pats ir mācējis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Amen. Kungs svētī mūs un pasargā mūs, apgaismo savu vaigu par mums un es mums žēlīgs, pacēl savu vaigu uz mums un dod mums savu mieru, tagad un vienmēr, katram un visiem.